Nu, tātad, mīļie draugi, mēs turpinām mūsu pārdomu ciklu par šo mazliet mulsinošo tēmu – dvēseles mocītāji vai dvēseles mocības. Un pagājušajā reizē mēs apstājāmies pie vienas no šīm pamata kaislībām vai mocībām, kā mēs viņus šajās lekcijās saucam, ko mēs pazīstam zem vārda rība, vai kādreiz literatūrā viņu aprakst kā baudkāri. Un es tikai atgādināšu, ka tā pamatdoma, pie kā mēs apstājāmies pagājušajā nedēļā, bija tā, ka mūsos visos ir iebūvēta ļoti automātiska un ļoti spēcīga sistēma, kura tiecas pēc baudas, pēc visa tā, kas ir patīkams, garšīgs, ērts, un visādā citādā ziņā sagādā mums pozitīvas emocijas. Un tas iemesls, kādēļ šis mehānisms mūsos ir ļoti pašsaprotams, no zinātniskā un evolūcijas viedokļa mums garšo un mums liekas patīkams tas, kas mums nāk par labu mūsu izdzīvošanai, mūsu eksistencē šajā pasaulē. Un tāpēc mūsos ir šis ļoti pareizais princips, ka tad, kad mums rodas iespēja pēc kaut kā laba, tiekties, un mums ir kaut vai vienkārši fantāzija par to, ka mēs varētu kādu baudījumu gūt. Mūsos momentā ieslēdzas vesela sistēma, kas rada tādu ļoti īpatnēju spriegumu, spriedzi, kas liek tagad mums mobilizēt mūsu resursus, lai mēs nepalaistu garām šo brīnišķīgo iespēju. Un šī spriedze pati par sevi ir vienlaikus maķinīt patīkama un vienlaikus maķinīt nepatīkama. Par to visu mēs runājām. Bet finišs ir tajā, ka tad, kad mums ienāk prātā kaut kas, kas mums patīk, vai mēs ieraugam kaut ko, kas mums patīk, mēs tūdaļ sākam tiekties pēc tā, mēs dzenamies pēc tā. Un šī dzīšanās, kā jūs sacīja, saistīta ar šo zināmo spriedzi, un spriedze savukārt, ja tā sāk tiešām intensīvi pieaugt, mazina mūsu spēju brīvi un plaši domāt. Vienā brīdī mēs vairs netiekam ar sevi galā, mēs redzam vairs tikai to, par ko mēs domājam, mēs tikai uz to vien fokusējamies. Un rezultātā cilvēks ar trīcošām rokām un izplestām acīm, piedodiet par šādiem izteicieniem, ir spējīgs dzīties pēc kaut kā, kas viņu ir pārņēmis. Un kas ir interesanti, kādā brīdī pati šī spriedze kļūst par problēmu. Un zināmā mērā es tiecos pēc tā baudījuma, tas ir viens, bet otrs es jau tiecos vienkārši tikt vaļā no tās spriedzes, kas manī ir, kas man liek pēc šīs baudas vai šķietamās baudas tiekties. Un finišs ir tāds, ka mēs kā apmāti esam gatavi atkal un atkal no reizes uz reizi darīt kaut ko, kas mums sola baudu, bet kas sen reāli mums nekāda bauda nesniedz, varbūt uz mirkli samazina mūsu spriedzi, bet finālā beigu beigās nekādi mums nenāk par labu, ja mēs domājam par mūsu dzīvi un izdzīvošanu šajā pasaulē. Un mans piemērs vienmēr ir cilvēks, kurš sēž pie sava automāta un spēlē, un viņa cerība ir, ka kādā brīdī tur tās monētas sāks krist laukā, un viņš ir spriedzes pilns, un viņš saprot, ka īstenībā viņš ir paspēlējis jau gandrīz visu savu augu, vai ne, un viņš nezin, kā rādīties mājās, bet tā spriedze ir tik milzīga, ka viņam vienīgā sajūta ir, ka tas, ko es vēl varu izdarīt, ir vēl un vēlreiz mēģināt to monētu iemest, nu varbūt šoreiz es to baudu dabūšu, varbūt šoreiz tas rezultāts tiks sasniegts, un protams, bieži vien tur nekas nesanā. Un tādā veidā mūsos ir iebūvēts mehānisms, kas ir labi domāts. Viņš ir domāts, lai mēs paņemtu no dzīves un pasaules to, kas mums ir noderīgs, bet vienā mirklī tas kļūst mums par problēmu. Un tas, kā mēs runājām, ir visu kaislību raksturīga lieta. Proti, mūsos iebūvēti mehānismi vienā brīdī sāk darboties pret mums un nodara lielu postu mums. Un es pie tā vēlreiz apstājo šovakar tāpēc, ka, kā jau to arī pieminēju, mēs sakam, ka šī rīība, šī nepiepildītā sajūta, ka man vajag vēl un vēl, saskaņā ar kristīgajiem askētiem un tuksnešu tēviem ir tāda pamata kaislība, tāpēc,
ka tā ļoti spilgti atklāja šo mehānismu, kas mūsos ir. Mēs to ļoti uzskatām, varam redzēt tajā, kā cilvēks tiecās, baudīt, jā, vārdu būtiskā nozīmē ēst un dzert un labi izgulēties. Bet tas svarīgais ir, ka tas pats princips un tas pats mehānisms darbosies pie visām pārējām kaislībām. Un būtībā arī visas pārējās programmas tiek realizētas caur šo vienu pamatmehānismu. Proti caur to, ka tu mēģini samazināt spriedzi un beigu beigās nu, tādā veidā tu ceri tur kaut kādu baudījumu gūt. Un šodien mēs tātad spersim vienu soli tālāk un parunāsim par vēl vienu kaislību, kas pieder pie tās trijotnes, kas saistās tieši ar mūsu ķermenisko dzīvi, mūsu pasauli, mūsu taustāmo miesīgo dzīvi. Un tā otra kaislība, kas vienmēr tiek minēta literatūrā, atkal tur varētu dažādi viņu nosaukt, parasti ir apzīmēta ar vārdu miesas kāre. Vai droši vien mēs šodien vienkārši sacītu, tā ir mūsu seksuālā dziņa, mūsu dziņa, kas saistīta ar mūsu seksualitāti. Vai kā kadreiz tā mazlietiņa maigāk literatūrā mēs sacītu mūsu meklēšanas dziņa. Vai ne? Mēs meklējam savu partneri un mēs gribam atstāt pēcnācējus. Un es domāju, man nevienam no jums nav jāpierāda un jāstāsta gari un plaši, cik milzīgi plaši gan kristīgajā, bet, ja mēs esam godīgi, ne tikai kristīgajā literatūrā, garīgajā tiek pieminēta šī tēma par cilvēku seksualitāti. Un, ja sevišķi, jūs esat lasījuši kādus no šiem senajiem tekstiem, jūs redzēsiet, cik tur ir skarbi teksti un skarbi vārdi veltīti šai lietai. Un es domāju, jūs visi arī zināt, ka vēl ar vien, teiksim, Romas katoļu baznīca ļoti strikti uzsver, ka, piemēram, cilvēki, kuri vēlas būt priesteri vai kuri vēlas pilnā mērā būt mūki un iet šo garīgo ceļu, viņiem ir jādod cita starpā solījums, ko mēs pazīstam zem vārda celibāta solījums, proti solījums atturēties no visa veida seksuālām attiecībām un pavisam noteikti atturēties no laulības. Tam ir savi vēsturiski iemesli, visticamāk saistīti ar īpašumiem un tam līdzīgām lietām un problēmām, kas tobrīd baznīcā bija. Bet atmetot pat to, ir skaidrs, ka šis celibāta princips kristietībā ir bijis pazīstams. Un kā jau sacīju daudzos tekstos, tiek aprakstītas ļoti skarbas askētiskas prakses, kādreiz, kad mēs lasām par to pašu Asīzes Francisku vai kādiem citiem svētajiem, kas mums asociējas ar tādiem ļoti mīlošiem un maigas dabas cilvēkiem, ja mēs palasam, kā viņi apraksta savu cīņu ar šo miesas kāri, tad tas ir ārprāts. Ja? Tur viens lec āliņģī, kāds cits skrien pliks ērkšķu krūmos iekšā vai ne, un mēs to visu lasam, es domāju, ko mums ar to visu darīt un kā mums to saprast? Un pats galvenais droši vien jautājums vispirms, kāpēc vismaz virspusēji lasot šajos tekstos mēs atrodam šādu tik ārkārtīgi skarbu un jā, virspusīgi vismaz skatoties negatīvu attieksmi pret šo lietu. Un es domāju, atkal nebūšu neko jaunu pateicis, ja teikšu, ka daudzi cilvēki mūsdienās, rietumu kultūrā, izglītoti cilvēki, uzskata, ka kristietība ir nodarījusi milzīgu postu mūsu kultūrai un nodarījusi milzīgu postu daudziem atsevišķiem cilvēkiem un arī beigās mums pašiem ar šo te milzīgu negatīvu attieksmi pret seksuālo jomu cilvēka dzīvē. Un tad ir bijuši teologi, kuri savukārt sacījuši, jā, tas jau tikai tāds pārpratums, īstenībā kristietība ir to maz sakara, kristiešiem pret to nav nekāda problēma, vienmēr bijušas nekādas problēmas ar to, bet tur ir grieķu ietekme un visādas citādas ietekmes, kā rezultātā kristietība to ir pārņēmusi. Bet pat, ja mēs mēģinām šādā veidā kaut ko attaisnot un paskaidrot, fakts paliek fakts. Ja mēs ņemam viduslaiku tekstus un visus iepriekšējos tekstus, un mēs ņemam pietismu laikmeta tekstus un patiesībā jebkura laikmeta tekstus, līdz pat mūsdienām, kur kā reizi dedzīgiem kristiešiem vienmēr ir ko teikt par seksualitātes jomu, vienmēr šis jautājums ir bijis centrā. Un tad cilvēki ir sacījuši, ka tā lieta ir daudz nopietnāka nekā mums liekas, jo atkal mēs varētu mācīties no tā paša slavenā Zigmunda Freida, kurš taču mums visiem ir atvēris acis attiecībā uz to, ka ļoti daudzas, lai neteiktu varbūt pat visas,
mūsu psihiskās problēmas, neirozes un viss pārējais, kas mūsos ir, ir saistītas ar nepiepildītu seksuālo dziņu un problēmām šajā jomā. Un līdz ar to mūsdienās tā ir tiešām ļoti nopietna kristietības kritika, vismaz dažu cilvēku acīs, vai ne, viņi saka, jūs esat iedzinuši cilvēkus šajā ziņā vienā milzīgā tādā vainas sajūtā, un mums ir jāpalīdz cilvēkiem emancipēties un atbrīvoties no šīs te vainas sajūtas, jo Lūk Freids mums ir iemācījis, ka īstenībā taisnotrādi mēs pa daudz apspiežam šo lietu, un no tā arī rodās mūsu problēmas. Ja? Iedomājieties, cik interesanti, ja mēs lasam šo senos tekstu, tad viņi teik tā, no tā, ka mēs nekontrolēti ļaujamies šai lietai rodās galvenās problēmas, un tā ir, kas ir mūsu mocība. Tad savukārt pēc Freida mēs varētu teikt, mūsu galvenā mocība ir tas, ka mēs neļaujam izpausties normālā veidā šīm lietām, vai ne? Un mums te ir visu laiku kaut kādas problēmas, un mēs mēģinām to kontrolēt. Plus vēl tam, ja mēs mūsdienās ar tādu svaigu aci lasam, kaut vai, piemēram, tos pašus Bībeles tekstus, tad mums sagaida arī daudz jautājumu un pārsteigumu šai ziņā, jo mēs konstatēsim, ka Bībele tiešām nebūt nav tik viennozīmīgi negatīva, kā mēs varbūt to kādreiz iedomājamies. Un kaut vai, ja mēs lasam pašas pirmās Bībeles lapas puses, kur tiek rakstīts par cilvēka radīšanu, tad taču ir skaidru un gaiši dota šī lielā skaistā Dieva pavēle, vēl pirms visas grēkā krišanas, kur Dievs saka augļojieties un vairojieties un piepildiet šo zemi. Un līdz ar to visa Augustīna rūpīgi izstrādātā sistēma, kas gandrīz pielīdzina grēkā krišanu seksualitātei, tā mazliet viņa sabrūk, jo mums nav zināms, kā gan cilvēks varētu vairoties un augļoties, apējot šo lietu. Nu, varbūt mūsdienās mēs varam, bet droši vien, ka tā tas vismaz Bībeles tekstā nebija domāts. Līdz ar to mēs saprotam, ka īstenībā Bībele ir ļoti pozitīva, un ja mēs lasam tālāk, mēs uzduramies tādam vecās derības tekstam, ko mēs pazīstam zem nosaukuma Salamana augstā dziesma, vai dziesmu dziesma, kā viņa oriģināli sauca, kas ir caurim erotisks teksts. Un atkal, pat ja mēs sakam, ka tā ir tikai metafora, kas runā par mūsu garīgo attīstību un mūsu tuvošanos Dievam, nu tā metafora, mīļie draugi, ir neapšaubām ļoti eksplicīta, un viņa atsauc tieši uz seksualitāti un ļoti pozitīvā veidā raksturo šo lietu. Kāpēc tad tādā gadījumā šis temats ir tik karsts, kā karsts kartupelis, kā kaut kas, kas visu laiku durās acīs? Un vēlreiz teikšu, jūs lasīsiet šo senos tekstus, jūs būsiet pārsteigti, līdz kādai pakāpē cilvēki ir cīnījušies ar šīm lietām. Un lūk, es šovakar gribētu sacīt, ka manuprāt, tas iemesls, kādēļ šie senie teksti ir pilni ar šādu cīņas garu. Manuprāt, tas iemesls ir saistīts ar to, ka šajā dziņā, par ko mēs šovakar runājam, tiek skarta pati cilvēka identitāte. Un tas ir interesanti atkal, ka tieši 20. un 21. Gadsimts mums dod rokās vienus fantastiski labi formulētas teorijas, kas palīdz man pamatot to, ko es tagad mēģinu pateikt. Proti, ka šajā attieksmē pret to, ko nozīmē seksualitāte un kas ir tās vieta manā dzīvē, izšķirās jautājums par pamatskatījumu uz to, kas vispār ir cilvēks un kas ir viņa esība, kas ir viņa dzīves uzdevumi un iespējas un kas ir viņa brīvība un kā mēs varam līdz tai eventuāli nonākt. Riskējot ar to, ka es esmu nepopulārs un ka es varētu kādam likties kā tāds, kurš arī vairo neirozes un tā tālāk, es gribētu sacīt, ka šī senā intuīcija, ka šeit mums būtu jābūt uzmanīgiem un būtu jāizcīna svarīgas cīņas, šī intuīcija nav nepareiza. Kaut arī, es gribētu piebilst, ka tās pedagoģiskās formas, ja tā var sacīt, vai metodes, ar kurām šie senie cilvēki mēģināja risināt šo problēmu, protams, ir stipri savādāks nekā tās formas, kuras mēs izvēlētos šodien. Draugi, un starp citu to es liktu jums pie sirds. Ka tad, kad jūs lasat viduslaika tekstus un visus citus kristīgos tekstus, atcerieties, ka toreiz izpratni par to, kādā veidā cilvēks ir audzināms, bija stipri atšķirīgi no mūsdienām. Un tieši tāpēc arī šajā jautājumā šīs pedagoģiskās metodes, ja tā var sacīt, bija pavisam citas.
Tāpēc es nekādā ziņā neaicinu jūs mesties ēkšķkrūmos un augstos āliņos. Bet es vēlreiz gribu jums sacīt, ka, manuprāt, šī intuīcija ir pareiza. Un proti, kādā ziņā šeit izšķirās jautājums par mūsu identitāti? Nu, redziet, tas iemesls ir interesants. Proti, vēl, teiksim, pirms kāda salīdzinoši neilga laika, mēs literatūrā kā standārtu varētu lasīt, ka seksualitāte ir viena no cilvēkā mītošajām ziņām. Tā es to pasniedzu arī mūsu pārskatu tabulā, tā to pasniedz Evagrīs un daudz citi. Proti, nu, ka mums ir dažādi uzdevumi. Mums ir jāpēd, mums ir jāvairojas, mums ir jāuzkrāj uzkrājumi un vēl kaut kas un vēl kaut kas un vēl kaut kas. Tātad tā ir viena no 10 ziņām. Bet tieši pagājušajā gadsimtā, zinātnē un konkrēti bioloģijā, bet ne tikai, parādījās viedoklis, kas sacīja, ka, ziniet, šis skatījums mums būtu jāmaina. Un mums būtu jāsaka, ka cilvēks, patiesību sakot, nav nekas cits, kā tikai un vienīgi viena liela gēnu ražošanas, kopēšanas un pavairošanas fabrika un aparāts. Un es šeit atsaucos uz vienu ļoti slavenu, arī sabiedriskajā kārtā slavenu biologu, neodarvinismu pārstāvi, Richardu Dawkins, droši vien dažiem zināms viņš ir, nesen iznāca viņa darbs Dieva delūzija. Nu, nezinu, kāpēc tieši tā to iztulkoja, bet nu labi. Tā doma, viņš tāds ļoti karojošs ateists ir cits starpā, bet nu lai tas paliek. Bet viņš savā laikā ieguva slavu akadēmiskajā vidē, un uz tā viņš ceļ visu savu ateismu propagandu un programmu. Viņš ieguva ar vienu interesantu grāmatu, kas saucās Selfish Gene. Tātad sautīgais gēns. Un šajā grāmatā viņš izvirza tātad tādu hipotēzi, ka daudzas problēmas bioloģijā un evolūcijas teorijā, tātad daudz neatbildētus jautājumus šajā teorijā mēs varētu atbildēt, ja mēs mainītu savu skatījumu. Un ja līdz šim mēs fokusējamies uz organismu, kurš dzīvo, un tad viņš cita starpā izplata savus gēnus un rada pēcnācējus, un tur ir atkal organismi, kas dzīvo, un mēs mēģinām saprast, kā šie organismi šajā pasaulē izturās. Tad viņš saka, īstenībā tā lieta ir pavisam cita. Tas organisms ir mazāk svarīgs. Tas, kas reāli evolucionē, tas, kas ir īstais subjekts un objekts, par ko iet runa bioloģijā un visu citur ir gēni. Ir atsevišķais gēns un šo gēnu kombinācijas. Un tie ir gēni, kas evolucionē, nevis organismi, nevis kaut kas cits. Tā ir konkrētas molekulas, kuras kopē sevi, un viņas kombinējas dažādās kombinācijās, un līdz ar to dažas kombinācijas labāk spēj sev nokopēt, dažas sliktāk spēj sev nokopēt. Un tajā kopēšanas procesā viņas cita starpā rada visādus blakus efektus, un tie blakus efekti ir visi tie dzīvojošie organismi, kas te staigā apkārt. Nu, lai jums ļoti vienkārši izstāstīt tā starpība tāda, ir vista un ir ola, vai ne? Un ja līdz šim mēs domājām, ka ola ir veids, kā vista tiek pie jaunas vistas. Tad Dawkins saka, ne, pamatā ir ola. Un vista ir tikai starpstadija, kā ola pamanās sevi nokopēt un radīt citas olas. Jums liekas pilnīgi šizofrēnija, ja? Varbūt nē. Varbūt jūs esat zinātniski cilvēki, jums liekas ļoti skaidra pozīcija. Bet katrā ziņā viņš iegūja ļoti lielu popularitāti, tāpēc, ka viņš patiešām tādā veidā dažas lietas varēja izskaidrot. Kāpēc ir tā, ka cilvēki dara kaut ko, nu ne tikai cilvēki, dzīvi organismi dara kaut ko, kas viņiem kā organismiem nāk par sliktu. Bet izrādās mēs to varam izskaidrot, tāpēc, ka tas nāk par labu šiem viņu gēniem. Nu redziet, mīļie draugi, tātad ideja ir ļoti interesanta. Pieteikums ir ļoti radikāls. Pieteikums ir daudz radikālāks, nekā mīļais labais Freids varēja iedomāties. Viņam likās, ka seksualitāte ir visur, bet Dawkins viņu pārspēja tūkstoškārt. Jo Dawkins saka, tas ir viss, kas vispār ir. Visas pārējās lietas
Tas, kā mēs izskatāmies, tas, ka mēs vispār kaut ko darām, mēs ēdam, mēs staigājam, tas viss ir tikai tāpēc, lai šīs ķīmiskās molekulas varētu sev nokopēt un radīt daudz citas līdzīgas molekulas. Nu, pat ne tāpēc. Tas vienkārši tā notiek. Bet pamatā ir šī molekula. Un ideja ļoti interesanta. Tas ir tā kā gēns, ir tā kā programma, vai ne? Un mēs esam kā datori. Mūsos iekupē šo programmu, mēs ar viņu strādājam, mēs paliekam veci, nu nekas. Mēs tos failus izkopējam laukā, ieliekam jaunā datorā, vai ne? Tas dators aiziet prom, paliek faili. Tieši tāpat tas ir ar to olu, vai ne? To organismi mirst, mūsu gēni izdzīvo, mūsu bērnos. Viņi ir mūžīgi. Kaut kas tajā ir, vai ne? Jūs piekritīsiet. Kaut kas tajā ir. Bet tas kaut kas ir jautājums par to, kas mēs esam. Tas jautājums ir par to, ka šāds skatījums saka, viss, kas ir cilvēks, un viss, ko viņš rada, ir tikai, lai vairotos. Dzīvība ir viena nežēlīga, nepārtraukta vairošanās sistēma. Tu visi mirst riņķi apkārt, bet visi vairojās. Un tas ir, kas ir dzīvība. Un, miļie draugi, lai cik šis skatījums būtu skarps, bet no tā izriet visādi secinājumi, un tāpēc jau es sacīju viņa programmu, piemēram, sacīt, ka visas mūsu kultūra un tā tālāk jau arī ir faktiski tādas atsevišķas idejas, kas tur revolucionē, un beigās reliģija nav nekas cits kā vienkārši viena ilūzija vai delūzija, tātad slikta ilūzija attiecībā par to, ka mēs kaut kas esam. Jums ir jāsaprot, draugi, jūs esat ķīmisks savienojums. Jūs esat pirmatnējās amēbas kļūdu uzkrāšanās rezultāts. Šī amēba vairojās, viņas vairošanās procesā radās kļūdas, dažas kļūdas bija diezgan efektīvas, un šīs kļūdas ir uzkrājušās. Un lūk, no vienas normālas primitīvās amēbas esat jūs. Uzkrājoties daudzam kļūdām. Jūs smieties, bet savā ziņā šis viņa skatījums, kas it kā palīdz daudz ko izskaidrot un saprast. Parāda to, ko es saku. Jautājums ir par identitāti. Jautājums ir fundamentāls par to, kas tad mēs patiesībā esam. Un ar visu savu maķinīt kariķēto, teiksim, attieksmi pret šo te viņa teoriju, es tomēr gribētu jums sacīt, ka gan viņš, gan Freids nemaz nav muļķi attiecībā par to, cik milzīga loma visā, ko mēs darām. Kādas brīnišķīgas mākslas darbus mēs radam, ir mūsu šai dziņai, šai sistēmai, kas mums liek vairoties. Un tas jautājums ir, ka šis pieteikums, kur pārstāv mans pieminētais autors, saka visu, kas ir cilvēks, nosaka viņa vairošanās. Viss ir tai pakļauts. Visas lietas, mīļie draugi, ir sublimētas no šī vienīgā jautājuma. Beigās mēs ēdam tikai tāpēc. Lai dotu iespēju saviem gēniem pavairoties. Un vēstījums tātad, ka tas ir milzīgs spēks. Un tas, ko balstoties uz šiem viņa pētījumiem un citiem, protams, darbiem par evolūciju, mūsdienās raksta evolūcijas psihologi savukārt ir, viņi saka, nu, ka mums tas ir jāņem vērā, ka mūsos darbojas tādas kā divas vadības sistēmas. Un par to es esmu runājis kādā no iepriekšējiem meditācijas vakariem, daudz un dikti, kā tas ir, ka mēs varam daudzas lietas mūsos izskaidrot, ka mēs saprotam, ka mūsos ir tā kā divi līmeņi. Un te jau es atkāpjos no Dawkins ļoti spēcīgi, jo viņš to otru līmeni uzskatītu, ka tikai tas ir tādas putas no tā pamatlīmeņa. Bet mūsos ir divi līmeņi. Viena lieta ir, ka es darbojos daudzmaz kaut kā savas apzinātās saprašanas ietverā, nospraužot kaut kādus mērķus un gribot savā dzīvē kaut ko sasniegt. Bet līdzās man ir šī manos gēnos iebūvētā šī ļoti spēcīgā sistēma, kura klusi, bet absolūti precīzi, miljoniem gadu noslīpētā veidā. Realizē savus uzdevumus. Un, mīļie draugi, ja jūs gribat saprast daudzas cilvēku attiecību peripētijas, tad vienmēr atceraties šo tēlu.
ka mūsos ir divas navigācijas sistēmas. Viena ir mans prātiņš, tur pa augšu viņi darbojās. Es domāju, es būšu laimīgs, es aprecēšos, man būs bērni, es nodzīvošu ilgu laimīgu mūžu kopā vai ne, atradīšu savu īsto mīlestību un viņai piederēšu ar visu savu sirdi un dvēseli līdz mūža kapa galam un vēl es tā. Bet man ir gēni. Mēs varam viņus iedomāties kā tādus mazus nejaukus radījumus, kuri sēž un visu laiku rēķina kaut ko uz kalkulātoru. Viņam tad kalkulātoru un viņi visu laiku rēķina. Ko viņi rēķina? Rēķina kombinācijas. Rēķina kombinācija, viņi skatās, o, laba gēna kombinācija. Vai iet garām? Un tev uzraudās interesi, vai ne? Nu, šitā ir tāda švaka. Nu, tas tam izskatās nepēc kā. Bet tas, kā tas notiek mūsos, draugi, ir ļoti interesanti. Izmantota lielā mērā tiek tā pati iepriekšējās lekcijās pieminētā sistēma. Proti, tanī brīdī, kad šie gēni, nu, tagad es lietoju Dawkins izteiksmi, tanī brīdī, kad gēni saprot, ka šeit manā priekšā ir laba gēna kombinācija, būtu vērts pamēģināt tur kaut kā rekombinēt tās lietas, tanī brīdī mana apziņa tiek pārpludināta ar ļoti pozitīvām emocijām un sajūtām. Līdz pat tam, ka mana fizioloģija mainās, mēs visi pazīstam šo te romantiskās iemīlēšanās brīdi un aprakstus par to vismaz. Proti, kā tas ir, kad cilvēkam pilnīgi viss sāk patikt pie tā otra cilvēka. Jūs saprotat ideju? Nu, tiešām. Un viņam blakus kāds saka, nu, beidz, nu, tur nekas nav, vai ne? Bet nē, man viss patīk. Es ar šo cilvēku kopā, es visu varu izdarīt, es visu varu sasniegt savā dzīvē. Un jūs saprotat, tā ir reāla problēma, jo tas nav snabaga virsējais navigācijas aparāts, viņš ir galīgi apjucis. Jo viņš, protams, gribēja ģimeni un viņš gribēja ilgus gadus nodzīvot bērnus, bet viņa prātā neienāktu, ka tas ir tas, ar ko tas ir jādara. Bet tagad jūtot visu to, ka, kā šīs emocijas strādā, cik neapšaubāma ir tā man iekšējā pārliecība, ka šis ir tas cilvēks, ar kuru es gribu būt kopā līdz mūžam, prāts domā, nu, acimredzot, tas ir tas īstais. Nu, kāpēc ne? Un tad brīdī mēs jau piemeklējam argumentus, mēs jau piekārtojam savus izpratnes, nu īsti nav tas, ko es gaidīju, ja? Nav ar gaišiem matiem, bet tumšiem un ir īsāks nekā es domāju, bet nu neko. Un rezultātā mēs esam gatavi doties šajā piedzīvojumā, vai ne? Un kas ir interesanti, tad, kad gēni ir panākuši to, ka mēs salīpam kopā ar vajadzīgo gēnu kombināciju, tiešā vai pārnestā nozīmē, viņi panāk programmas izpildi, pie tam tur kalkulātori visu laiku skan, kā tas tur viss notiek, un ļoti daudz problēmas pāru attiecībās jūs varat izprast, ja jūs paskatāties, kas tur notiek šajā jomā, tajā ziņā Freidam bija absolūta taisnība. Un šie gēni, saka evolūcijas psiholoģija, kas ir iedzinājusies šajos jautājumos, viņi saka, šie gēni regulāri pārvērtē situāciju. Kāpēc? Tāpēc, ka no gēnu vairošanās viedokļa ir tāpat kā ar ieguldījumiem fondos. Nu, nevajag visu savu naudu ieguldīt vienā fondā, jo viņš var bankrotēt ar laiku, vai ne? Un tāpēc ir nepieciešams diversificēt risks un visas olas nelikt vienā groziņā, vai ne? Un tas nozīmē tikai vienu lietu, draugi, ka kaut kādos brīžos, un tie brīži ir iepriekš paredzami. Jums vienmēr jāskatās uz jaunāko bērnu ģimenē, cik viņš ir vecs uz jaunāko. Tur pusotras gadiņš, trīs gadiņš. 7 gadiņi, 6-7. Tie ir kritiskie periodi, kad bērns ir iemācījies patstāvīgi ēst, kad viņš ir sācis staigāt un runāt, vai kad viņš jau kļūst pavisam pieaudzis un patstāvīgs un aiziet skolā. Tie ir kritiskie brīži, kuros gēni sāk pārēķināt kombināciju. Un viņi sāk domāt, vai ir vērts turpināt investēt tajā vienā punktā. Un dažkārt jau atbildi būs pozitīva un dažkārt atbildi būs negatīva. Un, mīļie draugi, tanī brīdī, kad atbilde ir negatīva, šī sistēma pārslēdzas pilnīgi pretējā virzienā. Un šis pats cilvēks, ar kuru es stāvēju altāru priekšā, un kuram es teicu, ka es tev mīlēšu līdz mūža galam, un taisni žēl, ka mācītājs neteica līdz nāvumu šķirs, bet visas mūsu mūža dienas, vai ne, nu tas tāds švakāks izteiciens, es būtu teicis līdz nāvumu šķirs, vai ne, tagad es ar šo cilvēku bez advokāta klātbūtnes sarunāties nevaru. Un es varu viņam sacīt, es ar jebkuru cilvēku darbā,
jebkur man ir daudz draugu, es ar jebkuru cilvēku varu normāli saprasties, normāli sarunāties, bet, kad es tevi paskatos, man vienkārši slikti paliek. No tā, kāds tu esi. Un, mīļie draugi, tikpat neapšaubāma sajūta, kāda bija sākumā, ka tas ir īstais cilvēks, tikpat neapšaubāma un absolūti mokoša ir sajūta, kas saka, ko tu te vēl dari? Te nekas nebūs. Un, ja jūs kādreiz esat dzirdējuši, ka vīrieši tā ap 40 sāk pēkšņi pētīt zvaigznes, un viņiem rodās jauns garīgas intereses, un tā tālāk, kur viņiem ir pilnīgi citi cilvēki, ar kuriem viņi saprotās, tad, mīļie draugi, bieži vien tāpat nav vīriešu problēma, bet paskatieties uz viņu sievieti. Jo 40 gadi ir tas brīdis, kad gēni saprot tā. Ir pienācis brīdis. Un dīvainā kārtā tas vīrietis to izspēlē. Tas ir viņa iekšējais process, kas liek viņam sacīt paga. Es vēl gribu kaut ko mēģināt savā dzīvē mainīt. Un, mīļie draugi, tas nozīmē, ka šī sistēma darbojas gandrīz nekļūdīgi. Viņa mums satuvina, kurš var pretoties šim spēkam. Daukins teikt, bet ne, protams, ka neviens, tāpēc, ka tas ir, kas tu esi. Un savukārt, kurš var pretoties tam, ka šie spēki sāk mūs šķirt. Un cilvēks var nonākt līdz pat tādai absurdai situācijai, ka viņš varētu teikt, tas otrs cilvēks jau īstenībā nav nemaz slikts cilvēks. Es dzirdēšu kādreiz tā. Būtībā jau, es jau saprotu, ka viņš jau nav būtībā nekad slikts, bet ciest vienalga es nevaru. Saprot, kurš spiež zobu pastu, man klasiskais piemērs, zobu pastu no vidus. Tūbiņu, ja? Nevis pēc kādas esmu, bet no vidus. Un saprot, tas tā kaitina, ka tu vienkārši saproti, ka pat kā viņš iet, viņš izkāp no mašīnas, ja? Un tu vienkārši brīnies, ja? Kā var tā cilvēks uzvesties, ja? Nu, lūk. Tā ir ļoti nopietna lieta, draugi. Ļoti nopietna lieta. Un mēs, protams, pasmējamies par to visu, bet tanī brīdī, ka tas viss ir kā mehānisms, kas mūs maļ, tas ir kaut kas ļoti, ļoti spēcīgs. Un redziet, tāpēc tā ir zināma taisnība, draugi, ka šis te mīts par romantisko mīlestību daudzajādā ziņā ir mīts. Proti tā mīlestība ir reāla. Tikai droši vien nevajadzētu viņu tajā lielajā vārdā tā pārāk intensīvi saukt. Tāpēc, ka bieži vien tā ir tīri mūsu fizioloģija, tīri mūsu gēni, endorfīni, viss pārējais, kas tur hormoni mūsos strādā. Un tas ir tas impotnējais, jā? Šī sistēma ir ārkārtīgi spēcīga. Un, mīļa draugi, tas ir labi, ka viņa ir spēcīga. Jums jāsprot arī tas ir, jā? Neviens normāls cilvēks nedarīt to, ko mēs darām, ja viņš ar prātu vien to visu analizēt un domāt. Vai ne? Ļoti daudz lietas mēs izdarām dzīvē tikai tāpēc, ka prāts tiek atslēgts veiksmīgi. Vai neveiksmīgi. Bet tas ir kā tas ir būvēts. Nu, redziet, un te es nonāku pie galvenā, ko es gribu šodien vēl pateikt, paspēt. Proti, draugi, mūsos ir divas šīs vadības sistēmas. Viena, kur mēs kaut ko domājam, un es tā gribētu cerēt, ka tā lēnā domāšana, ko es arī pieminēju, ka viņa ir tā sistēma, kurā mēs visvairāk piederam kaut kādai mazliet citai sfērai un līmenim mūsu dzīvē un pasaulē. Tā ir viena lieta. Tā ir viena lieta. Viņa saistās ar mūsu spēju paredzēt lietas un iedomāties, kā mēs viņus gribētu redzēt. Bet tā otra lieta ir šī mūsu bāziskā navigācijas sistēma. Un, diemžēl, literatūrā tas bieži vien tiek parādīts kā pretstatījums starp mūsu prātu un mūsu sirdi. Ar prātu es saprotu, ka tā vajag un tā nevajag. Bet mana sirds man saka kaut ko pavisam citu, vai ne? Un sirdī ir tik ļoti liela nozīme, vai ne? Bet esiet ļoti uzmanīgi, kādreiz tā nav sirds, bet bišķi zemāk, teiksim, tas bāziskais līmenis, kurš mūs vada. Bet kāpēc ar sirds ar prātu tik bieži netiek kopā? Tāpēc, ka šeit ir viena ļoti svarīga niansa, un tā kā man gribētos pasmelties no bioloģijas. Es jau esmu to jums stāstījis. Proti, ja mēs ticam, un nevis ticam, bet zinam to, ko Daukins un pārējie mums raksta, ka mūs vada šie gēni. Mums jāsaprot viena lieta, ka gēniem, lūk, kā reiz gēniem, ir absolūti pēdējā nozīmē, viena auga, bet tādā pēdējā nozīmē viņus īpaši neinteresē,
kas ar mums, kā indivīdiem, ja mēs teiktu, kā cilvēkiem, notiek. Jo, ja jūs esat uzmanīgi klausījušies bioloģijas stundās, tad jūs zināsiet, ka evolūcijas objekts ir suga. Evolūcija darbojas nevis tādā nozīmē, ka viņas pamat uzdevums ir konkrētā indivīda saglabāšana, bet viņas pamat uzdevums ir saglabāt attiecīgo sugu. Un respektīvi, ja sugas intereses nonāk pretrunā indivīda interesēm, tad bieži vien mūsu mehānismi tā ieslēdzās, ka mēs pildam sugas intereses. Un tas, tad citu no bioloģijas viedokļa, ir iemesls, kādēļ mēs esam mirstīgi. Viss briesmīgākais un traģiskākais piemērs. Mūsu pašu bioloģija, kas liek mums augt un uzziedēt un būt skaistiem un labām gēnu kombinācijām, kādā brīdī mūs izslēdz. Lēnām un nenovēršam. Slēdz mūs laukā. Tā nav vara no malas. Kaut kas mūsos pašos. Mūs kādā brīdī sāk slēgt laukā. Un tas ir tāpēc, ka mēs esam radījuši pēcnācējus. Nu, ja neesam radījuši, tad vēl jau sliktāk priekš mums. Piedodiet, bet no gēna viedokļa tas tā ir. Un, paldies. Pat, ja tu esi radījis visus pēcnācējus, vienalga, paldies. Tev jāļauj viņam dzīvot. Tev jākāpis malā. Tu tērē resursus. Un tāpēc tas nozīmē vienu lietu, draugi, ka šīs mūsu bāziskais instinkts, ar kuru cilvēki parasti vadās, un viņi seko savai sirdī no vienām attiecībām pie otrām, pie trešām, no vienas sagrauts ģimenes pie otras, pie trešās, es beidzot gribu būt laimīgs, ir visātrākais ceļš uz to, kā beigās ieskriet ar piersiem. Kāpēc? Tāpēc, ka es tevis ir vesels lērums ar lietām, liels apjukums, Bet pēdējā nozīmē, pašās beigās, tu bioloģiski nevienam neesi vajadzīgs. Līdz ar to pēdējā nozīmē parādīsies jautājums, vai tu visi kaut kas vēl bišķiņi vairāk nekā tas, jeb tiešām Dawkinsam ir taisnība un tu esi tikai tas. Un redziet, tajā brīdī mēs saprotam, ka šeit mēs runājam par vienu ļoti reālu dvēseles mocītāju un īpaši viltīgu dvēseles mocītāju, kurš nemitīgi mums stāsta, ka mēs būsim laimīgi. Un nemitīgi mums rāda brīnišķīgas ainas mūsu acu priekšā. Un nemitīgi mūs noved pie tā, ka beigu beigās izrādās mēs visu savu dzīvi esam dzinušies pakaļ kaut kam, kas beigu beigās nav viss mūsu interesēs, bet sazin kādu DNS molekulu interesēs, ja mēs piekrītam šai Dawkinsa idejai. Tas ir spēks, kas mūs moca, gan caur to, ka mēs nemitīgi gribam kaut ko sasniegt, un kādas tik visādas ciešanas cilvēki nepiedzīvo, kamēr viņi sagrauj tās iepriekšējās attiecības, un kamēr viņi izveido jaunas un atkal sagrauj. Tā ir drāma, tur tiešām var rakstīt romāns, un tiek viņi arī rakstīt par šo tēmu. Bet kas ir pats interesantākais, ka visas tās drāmas var beigties ar to, ka tu tā arī neko īpaši nesasniedz. Jo tu neesi bijis kopā ne ar vienu no tiem saviem pēcnācējiem tā pa īstam, jo vienkārši visas tās attiecības ir ļoti problemātiskas. Un finālā, tad, kad tu esi vecs un tev visvairāk vajadzētu šo atbalstu, iespējams, kaut kas nav bijis tā, kā tam vajadzētu būt, no šī te bioloģiskā viedokļa. Un tagad jūs varat mazlietiņu saprast varbūt, kāpēc es uzdrošinājos sacīt, ka šī senā garīgā intuīcija, ka šis ir spēks, kas, protams, ir Dieva dots, un tajā pašā laikā tikai tas, kurš ir iemācījies saprast, kā viņš darbojas, un pateikt nē šim spēkam dažos gadījumos. Tikai tas cilvēks var īstenībā runāt par to, ka viņš ir kļūst cilvēks. Proti, viņš ir attīstījis sevī kaut kādu citu mazlietiņu uztvers līmeni, nekā tikai šo ļoti, ļoti tomēr bāzisko un ļoti skaidro uzdevumu atstātais sevis kopijas šajā pasaulē. Šī radikālā izšķiršanās bija šī dziļā intuīcija, ka cilvēks nu nav tikai olu taisīšanas mašīna, ka nē, mēs neesam tikai tas, mēs varam saprast sevi arī mazliet citādi, un mēs varam to otru vadības sistēmu, kas daudziem liekas tikai ilūzija, mēs varam to nolikt visu pamatā. Un tas notiek tikai vienā veidā, saka šī garīgā gudrība. Proti, tu nevari nepieķerties, bet tu vari pieķerties īstajam objektam. Tas, kas dod tev stabilitāti, ir, ka tev, izsakoties Freida valodā, izdodas mazlietiņ sublimēt šo dziņu, kas tevī ir, un pievērst to
Nu, es būšu ļoti brutāli vienkārši. Pievērst viņu Dievam. Ja? Pievērst viņu tam, kas ir mūžīgs un kas ir ar tevi kopā vienmēr. Ne visu, bet vismaz daļu no tās. Jo arī tas pats mans pieminētais celibāts, tā ir tā ideja. Enerģija, ko es būtu investējis, nemitīgi mainot savas attiecības, vai varbūt, ja man izdotos vienas pilnveidojot, es šo enerģiju ieguldu tajā, ka es eju garīgo ceļu. Ka es mācos būt cilvēks. Un šeit man noslēguma tēze, ka tieši šī kaislība un dziņa mums rāda, ka cilvēka brīvība tā saucamā, par kuru filozofu šaubās vai tāda maz esot, un droši vien pamatot šaubās, ir nevis kaut kas, kas mums ir dots, kā tāds gatavs dotums, kā tāda mūsu alfa, no kuras mēs nākam, lūk, mēs visi esam brīvi cilvēki, mēs brīvi pieņemam lēmumus, nē. Brīvība ir mūsu dzīves omega. Brīvība ir tas, uz ko mēs tiecamies. Ko mēs tiecamies ir, mēs mācamies sadzīvot, atkal kā tev reizi, sadzīvot ar šiem procesiem un sistēmām mūsos un atrast to vidusceļu, kurā mēs spējam nebūt simtprocentīgi, tikai un vienīgi vērst uz šo vienu bāzisko uzdevumu. Šis mūsu impulss, protams, ir ļoti spēcīgs mūsos. Katrā dzīves periodā viņš ir dažāda intensitāte, jaunībā mazliet viņa vairāk. Vēlāk tas it kā kļūst vienkāršāk, varbūt atkal tā ir tāda liela dieva žēlstība, ka dzīves otrajā pusē mēs varam vairāk uzmanības pievēršiem garīgajiem jautājumiem. Bet tas, kas man liekas mūsdienās, ko ir ļoti svarīgi sacīt, šo brīvību, lai mēs iekarotu, mums ir svarīgi šīs lietas zināt. Un te es atgriežos pie tā, ko mēs meditācijas vakaros nemitīgi pieminam. Šis kristīgais sevis iepazīšanas ceļš galvenokārt ir vērīguma ceļš. Ceļš, kurā mēs mācāmies šīs lietas pamanīt un kur mēs mācāmies tādā labā nozīmē, mazlietiņ distancēties no visa tā šķietami tik pārliecinošā, spēcīgā un skaistā, kas mūsos notiek. Un saprast, ka daudzos gadījumos tā ir gēnu spēle, kur ar mums spēlē dažādas interesantas jokus. Un to es tikai šovakar jums atstāšu pārdomām, kā tādu instrumentu padomāt, ieskatīties sevī, cik daudzas lietas mēs savā dzīvē daram, tāpēc, ka mēs tiešām atzīstam, ka viņas ir pareizes, un cik daudzas mēs daram, tāpēc, ka šķiet mēs jau savādāk nevaram darīt.